dzīvoklis. Es ceru, ka tu salaidi ar kaut kādu. Labs dzīvoklis? Tas nav viņa dzīvoklis. Kaut turīgāk. Es pārgulēju ar Artūra tēvu. Ar Artūra tēvu? Neticami. Būtu vismaz pārgulējis ar kādu, no kā ir kāds labums. Bet ar Artūra... Laba māte. Artūra tēvu? Diāna, kā tas notika? Nu, kā notika? Tāpat kā visiem citiem tas notika. Nu,